Toma, de paz. Se acaba el juego, yo le mato de paz. Vale. ¿Dónde has ido, Jim? Jim, ¿dónde has ido? Jim. Jo, šeit nedobrā tūra darbā, vai prieki, šeit nešto nav lāč oblāc, aizdevā, vai da pro izbāci, ņuši mēs šo sīpums palaist pilā, vai da pro to izbāci, vai šo je, da pilā ņu dosta debela, pa mēs trepa dosta redemēs, vai izbāci, to ir nedāšu, ja šāvi es sarmēnu, to liepā jāgodā platformu pokriem, vai. Jo šeit nedāči tūra darbā, savīn savšā, šo tīče, da zīmu, vai periodu, sad. O, mali paši, paši. Aj, opa. Dónde se va? ¿Dónde sí? ¿Dónde sí? Cacole, pa, si je no, dónde sí. Ah, ojo, je vanzi. Aj, dođi, evo, dođi, vidim. Dođi. Evo. Donesim.